Sveiciens visiem skatītājiem, prieks jūs redzēt pie TV ekrāniem. Es esmu Aivis Ceriņš, un jūs skatāties Rīga TV 24 raidījumu preses klubs. Sveiciens visiem dziesmu sāku dalībniekiem. Es ar lielāko prieku šodien mājās strādāju pie atvērta loga netālu dzīvo no Daugavas stadiona, un es dzirdu, kā tie skolotāji līnijas aiziet, un es domāju, nu, ka viņas tur ritīgi tur, nu, ir tik jādejo. Tā kā dziesmu sāku pilnās parā, brīvdienās noslēguma koncerti lielie. Paši apmeklēsiet, kādu koncertu varbūt noslēguma sanāks? Sanāks. Jā? Noslēguma koncerta mēs noslēguma koncerta. Jā. Mums brīnišķīgs gan jauk. Vienmēr viss ir bijuši, jo man bērni ir piedalījušies gan lielajos, gan bērnu, jeb skolēnu dziesmu un deju svētkos, sākot laikam no kādiem zelta cietiņā no trim gadiem, vai ne? Jā, nu, tur ir stingri disciplīna, bet es redzēju vakardien, kādu noguruši viņi nāca, vai ne? Un šorīt no rīta sabiedriskā transportā viena mamma teica tādam zēnam, kas varbūt otrā, trešā klasē mācījās, tu mierini sava doma, ka pirmās būs brokastis, ka mēs aiziesim tagad, vai ne? Jā, nu, redz kā. Nu, ja es esmu iepazīstinājis ar viesiem, neesmu iepazīstinājis, ja viesi sākuši runāt, man ir jāiepazīstina. Dāma, kas tikko runāja ar infektoloģijas centra vadītāju Bebu Rozentālu. Tad ciemos būs arī bijušais valsts policijas šefs Edmunds Zivtiņš, kā arī Saeimas deputāts un ZZS valdes priekšsēdētājs Armands Krauze. Nu, sveicināti. Šodien parunāsim gan par mūsu jauno prezidentu. Šodien Raimonds Vejonis nodevis ir zvērestu. Parunāsim par to, ko viņš ir teicis savā pirmajā uzrunā, kas ir bijusi ļoti saturiska, tā saka sociālajiem mēdījiem. Arī mēs šeit ar Rozentālu kundzi iepriekš parunājām. Runāsim arī par vidu, par šo spēli kaķis ar peli, kā daudzi to sauc. Šoreiz visi ķersies klāt instruktoriem, kas ir autoskolās, kas māca B kategoriju, A kategoriju un tā tālāk. Runāsim arī par valodas lietošanu ārsta kabinetā. Šis stāsts nebeidzās un te ir kaut kādi jaunumi, kā arī par Grieķijas glābšanu. Kādi tur ir jaunumi, par to mēs arī parunāsim. Bet nu ko, nu, ķeramies klāt Vējonkungam. Jāsaka, ir ar tādiem lieliem aplausiem, ka apsveicam viņu ar stāšanos amatā, vēlam viņam veiksmi. Man tās iekšējās sajūtas pašam ir, ka būs labi. Es redzu viņai iekšā tādu pulveru un deksmi sev pierādīt, un ka vajadzētu būt rezultātam. Jūsu sajūtas. Labi, jāsāk ar mani. Nu, tas tomēr tavs labs draugs droši vien un kolēģis. Jā, tiešām šodien ir tāda svinīga diena. Ja ka mēs balsojām Saeimā pa Vējonkungu, tad tiešām bija tāda reāla darba diena. Un arī bija gandarījuma sajūta, ka tas darbs ir izdarīts. Un tā pirmā reakcija no sabiedrības bija pozitīva. Un man liekas, ka tas ir ļoti svarīgi, kā mūsu iedzīvotāji tiešām uzņem pozitīvi valsts vadītāju jauno. Tiešām es esmu dzirdējis tikai labas atsauksmes. Un arī pats es esmu lepns, ka mums būs prezidents, kurš būs tautas mīlēts. Vējonkungs ir ar lielu politisko pieredzi. Viņš noteikti gan iekšpolitikā, gan ārpolitikā darbosies labi. Un man arī liekas tas, ko šodien viņš uzrunā teica, tie svarīgi jautājumi, ja, teiksim, kaut vai par likumdošanas kā piemēru, ja, kad, nu, jāizravē ir ārā daudz tās lietas, kas tagad ir tas sīkās kļūdas, kas ir saviesušās un kurš bieži vien traucē ikdienas dzīvē jebkuram pilsonim, ja. Tas tiešām ir darbs, tas jādara mums deputātiem, bet arī ja prezidents to noteica kā prioritāti, ja, tas tikai atvieglos, nu, mūsu ikdienas iedzīvotāju dzīvi. Ja. Tā kā man ir prieks, ka jaunais prezidents tā tad arī ļoti nozīmīgi uztver iekšpolitiku un darbosies iekšpolitikā. Mm-hmm. Armand, kā tu izskaidro to, ka viņš ir, kā raksta ārvalstu presi, man te ir Latvijas sabiedrisko mediju portāls atvērts, pirmais zaļais prezidents pasaulē esot. Kāpēc tā? Ka zaļie ir vienmēr bijuši aktīvi, viņi ir darbojušies, viņi vienmēr pozīcijā, un pēkšņi tagad ir pirmais zaļais. Vajadzēja būt, liekas, kaut kādam trešajam, ne? Zaļie faktiski vispār, ja tā ņem pasaulē un Eiropā, viņi ir parasti ļoti, ļoti tādi kreisi, diezgan ekstrēmi, bet, nu, pateicoties tam, ka Latvijā zaļā partija ir kopā ar Latvijas zemnieku savienību, mēs veidojam ZZS, tad, protams, ka mēs par šiem gadiem viens otru uzklausot, esam saprotošāki, mērenāki, un mēs neejam uz šim galējībām. Mēs tiešām skatāmies tā pragmātiski, un man liekas, tas arī tāpēc, ka, nu, tas arī tas sasnieguma faktiski pamats ir, ka Vējonkungs ir šis zaļais, kurš skatās reāli uz dzīvi un saprot, ko var ieviest, ko nevar ieviest, nevis vienkārši cīnās par idejām, kuras vispār nav ieviešams. Jo mums ir, mēs varam būt zaļi,
Bet tā pašā laikā mēs varam veidot zaļu ekonomiku, bet saprātīgi. Ja nevis tā, ka mēs visu nogriežam un mūsu ražotāji vairs nespēja neko ražot. Jā. Nu, Edmund, tavs sajūtas? Ir pulveris iekšā? Būs labi vai tu tā varbūt skeptiski skaties? Kāds ir tavs redzējums? Es cenšos vienmēr skatīties uz visu pozitīvi. Man neskapēc liekas, ka šis ir tas gadījums, ka prezidenta kungam nav nepieciešams uzticības kredīts. Viņš jau ir šo savu uzticību nopelnījis. Pietiekami ilgstoši atrodoties uz skatuves, kur ir vērtēts no visām pozīcijām izskatās. Un es tā gribētu teikt, pat varbūt apgalvot, ka šī ir tā reize, kad kā jau es teicu, nav nepieciešams uzticības kredīts, ka viņš jau viņam ir, kad atliek tikai strādāt, darīt savu darbu un savukārt jau šobrīd neviena slikta vārda, neviens neko nesaka, tātad nu, skaidrs, ka mums ir labs prezidents. Mm-hmm. Nu, tas ir mans tāds iekšējās izjūtas un es domāju, ka tas ir vairākumam. Jā. Nu, Rozentāla kundze, mēs pirms raidījuma pārlapojām uzrunu un tur ir ļoti saturiski. Jā, es arī pats viņus izlasīju un skatījies. Jā. Tāds kopsilkums par to visu no jūsu puses. Patiesībā es no sirds sveicu jau no rīta TV24 rīta raidījumā mūsu prezidenta. Es esmu lepna, ka Raimonds Vējons ir devis vērastu un es varu teikt, ka es ticu. Un kāpēc es runu noklausījos un tad es viņu izdrukāju, tāpēc, lai vēl vienreiz paskatītos. Un ja pat daļu no šeit teiktā izdotos realizēt, tas būtu liels panākums Latvijas attīstībai. Un kas man bija ļoti svarīgi, viņš pirmoreiz teica, pēc kā vajadzētu politiķus mērīt? Pēc tā, cik ir viņu ieguldījums valsts attīstībā. Un otra, nemazāk svarīga priekš manas lieta, ir, ka miers baro un nemiers posta. Protams, te ir ļoti daudz detalizēti, un kā mēs pirms rēdījuma runājām, šo runu vajadzētu izdrukāt un dot skolniekiem lasīt, jo šeit ir arī ļoti daudz patriotismu. Jo tas mērķis ir, lai mēs būtu lepni par savu valsti, patriotiski noskaņoti, un lai mēs dzīvotu saticībā, mīlestībā un labklājībā. Mm-hmm. Ļoti precīzi. Vējonkungs tika ievēlēts, un tad sākās visādas peripētijas par to dzīvošanu, par rezidencēm. Jā. Kāds viss tagad ir beidzies? Man nav informācijas, par to vairs nerunā. Viss ir nokārtojies? Kur dzīvos, kā būs, kur tad Merkele brauks uz Ogri, uz Blokamāju vai tam ar Zjūrmalu. Nu, tur bija daudz un dažādas spekulācijas. Kā tas viss ir beidzies? Man liekas, cilvēkam interesē noteikti. Nu. Man liekas, ka tas vispār ir tā sekundāra. Tas ir sekundāra, protams. Man viens kolēģis bija Berlīnē, un viņš staigā pa lielveikalu, un pēkšņi nāk pretī kaut kāda kundze. Nu tā, nu, kaut kur redzēt. Beigās saprot, ka tā ir Merkele. Jā, viņa jau ir. Nu jā, tā kā, un netur bars ar apsargiem, kas tā teikt attīra ceļu nekā. Man liekas, ka tomēr nu, mēs varam būt vienkārši, un arī vadītāji var būt vienkārši. Un tas, ko es saprotu, ka Vējoņa kungs arī tā tad turpinās šo līniju, ko Andris Bērziņš uzņēma, ka, nu, ko viņš arī pats teicis, nu, ar bakugūniem pa Latviju nebraukās riņķi lielā ātrumā. Tad, un arī es personīgi neuzskatu, ka tas būtu kaut kas tāds īpašs, ka ja prezidents turpina dzīvot tur, kur viņš ir dzīvojis. Viņš ir tomēr prezidents, kuru, nu, viņam jābūt ir tautas prezidentam. Un izcelt ārā no viņu vidas ielikt rezidencē, jā, varbūt, ka tur ir atsevišķi pasākumi jāorganizē, tur delegācijas jāpieņem, bet ja cilvēks jūtās labi, tad viņam jādzīvo tur, ka viņš ir dzīvojis un arī tajā pašā vidē kopā ar saviem kaimiņiem un citiem pilsoņiem. Kā, nu, jābūt vienkāršam, nevis kaut kur, kad tu sasniedz kaut kādu līmeni, tad tu no visiem attālinies un tu vairs nesaprot un nejūti un neizproti, ko domā pārējā tauta. Mm-hmm. Jā. Edmund, tagad tu biji policijas šefs. Ko tev kaimiņi teica? Es tev gribu palabot. Es nebiju policijas priekšnieks, es biju ceļu policijas. Ceļu policijas priekšnieks, jā, atvaino lūdzu, atvaino. Piedod, kāds bija jautājums? Jautājums bija par to, ka tu arī bija liela amatu ieņēma, jā, savu laiku. Un, ko tev kaimiņi teica par to visu? Kaimiņi priecājās. Priecājās, jā. Priecājās. Tad arī Vējonkungs un kaimiņi priecātos gaņāk. Bet man šeit ir savs viedoklis. Es nedaudz tomēr gribētu oponēt. Šinī gadījumā man neskapēc liekas, ka prezidents tā pa lielam vairs sev nepiedara. Un ja reiz prezidentam ir jāprezentē mūsu valsts,
Man liekas, ka viņš ir pelnījis to, lai viņš būtu īpašs nekā, pieņemsim, nekā es, kurš dzīvoju tur dzīvoklītī vēl kaut ko. Tas varbūt ir mans personīgs viedoklis un noskats, bet es uzskatu, ka prezidentas, mums nav viņa nemaz tik daudz, ja? Cik viņi mums ir? 9. Šis, ja, es nebūtos, ja? Ja. Un es esmu savā pārliecībā, ka prezidents, viņam ir jābūt īpašam statusam. Ja, varbūt dialogs par to, vai vajag braukt ar bākugunī vai nevajag, jo zināmā mērā tas arī no tā drošības viedokļa varbūt reizēm mierīgāk un klusāk un neuzkrītošāk un drošāk ir bez tām bākugunīm braukt kopējā plūsmā, varbūt nedaudz agrāk pieceļoties. Ja. Bet šī te statusa pēc un cieņas pēc, un ja mums ir prezidents, ar ko es lepojos, un šobrīd tā tas arī ir, tomēr es gribētu, lai viņam būtu arī īpašs status un lai viņš dzīvotu tādā rezidencē. Nu, tas ir tāds mans, nu, iekšējais. Man tā gribētos, lai viņš būtu, lai viņš dzīvotu tā tad, nu, kā prezidents. Tā kā. Mm-hmm. Nu, es nezinu, tas mans tāds iekšēji pārliecības. Es zinu, ka daudz oponenti ir visi ļoti priecīgi, ka viņš dzīvos ogrē divstap dzīvoklīti, bet es tā negribētu. Mm-hmm. Es gribētu, lai mans prezidents dzīvo rezidencē Jūrmalā, kur var, es nezinu, nolaisties ar helikopteri un tā tālāk un tāpēc. Es nezinu, nu tā es jūtu. Jā, ja? Nē, katram ir savas, protams, Rozendāls kundze. Nu. Es daļai piekrītu šim viedoklim, bet es sev noformulēju tādu viedokli, ka vienalga kāda izvēle Vējoņa kungs izdarīs, tā būs pareiza izvēle. Un tad, kad sāksies darbs un protokola prasības, jau kā Krauzes kungs teica, vai ne, un pieņemšanas, un būs ļoti maz laika, prezidents pats redzēs, kā viņam jādara. Un viņš būs tas, kas pieņems lēmumu, un es respektēšu jebkādu lēmumu, kādu viņš ir pieņēmis. Mhm. Jā, nedaudz arī par pirmo lēdī, un tad viņa intervija bija tādā portālā egoist.lv, un viņa teica, ka zinu, ka tikšu galā un apkaunošu savu vīru un savu valsti. Tādi es domāju, svādi, ka viņa jā. Arī ne tikai tiks, viņa jau ir tikusi galā. Tiks galā, tas tomēr arī tas smags pienākums ir. Tos man te bija ciemos bijušais premjeras Māris Gailis, viņš teica, nu, ka nu, viņas bija grūti visu to pieņemt, kamēr viņš bija tik augstā amatā. Nu, tas ir smagi. Jā, protams, bet es nešaubos viņa, tas ir grūti, ļoti grūti, bet mēs jau šodien redzējām, ka viņa ļoti labi ir tikusi galā, bet jāsaprot, ka viņa bija ļoti daudz gadus arī Latvijas valsts valdības ministra sieva, tā skaitā aizsardzības ministra, ar visām piekritīgajām tātad šīm te virsnieku ballēm, ar, vai ne, dejām, ar visu to. Es pastāstīšu vienu piemēru mūsu Rīgas Radiņu universitātes rektoram. Mēs svinējām nesen 60 gadu jubilēju, un tad viņš atskatījās pagātnē un tad teica tā, nu, ko tad viņam rektora amats otrais sasaukums? Ir devis. Viņš teica, nu, protams, ar joku, es iemācījos dejas, es protu 12 dejas, vai ne? Bet Vējoņa kungs to jau viss prota. Es nešaubos, tur nekāda problēma nebūs. Un arī tur, es domāju, ka mums vajag tieši to pozitīvo, kas arī te runā ir minēts. Jo vairāk mēs parādīsim pateikt cilvēkiem paldies, nevis bakstīt, ka kaut kur nebija tādā krāsā vai tādā augstumā papēdes, vai ne, vai kurpe, jo labāk mums visiem būs. Tas ir tas stāsts, ko mēs te vienreiz runājam par to skaudību, vai ne? Bet tā skaudība jau ik pa brīdim nāks ārā, un ar to, protams, jo cilvēks augstāk kāpja, jo jāsaprot, ka viņam skauļu būs vairāk, vai ne? Un uz to nevajag vērst uzmanību. Viņam ir jāiet vienkārši savs ceļš, bet viņš jau ir rūdīts politikā un kundze arī. Mm-hmm. Jā, nu tieši tā, man liekas arī, ka mēs varbūt bišķīt tomēr nepiekrītam viedoklim par tām rezidencēm un tā, jo svarīgi tomēr ir, ka cilvēks jūtās labi un ka faktiski nu, šīs protokols, etiķete, tas ir jāievēro, jā. Bet tai pašā laikā nu, svarīgākais jau kāds ir viņš kā cilvēks, viņa kundze, un cik es saprotu, ka viņi ir gatavi un tas viss ir ļoti dabīgi no viņiem pašiem, nevis, ka nu, tā uzspiesti, ja, ka mēs uzspiežam kaut ko. Un tāpēc arī runājam par sabiedrības viedokli, ka mēs tagad nu, tur kritizēsim, teiksim, tev jādzīvo tur. Man liekas, ka mēs esam pieņēmuši sabiedrību prezidentu, mm-hmm. esam pieņēmuši viņu kundzi. Un tad, kā tiešām Rozentāls kundze teica, bet laiks jau rādīs un mm-hmm. varbūt arī kaut kas mainīsies. Un šī brīdī es tiešām jūtu un redzu, ka viss izdosies un mēs pēc gadiem varēsim teikt, ka mums bija ļoti labs prezidents, vislabākais. Mm-hmm.
Es domāju, ka viņš pats ir uzlicis sev tādu latiņu. Kļūt par labāko atjaunotās brīvvalsts prezidentu. Tāda ir tikai man iekšējā sajūta. Jā, jo viņš vienmēr ir savu lielu augstu latiņu uzlikus. Nu, mēs jau nevaram zināt, ko kāds cits domā, bet... Tiešām ņemot vērā politisko pieredzi un mērtiecību un nu, visos amatos izdarīto, jā, es arī tieši tāpat kā Rozentāls kundze jūtu, ka tā būs. Mm-hmm. Jā, nu ko, es domāju, ka varam likt punktu šim tematam. Es arī piekritīšu daudziem teiktiem, kas bija tikko šeit, un es arī vēlu veiksmi un nestu to pozitīvo, kas bija šajā pirmajā uzrunā. Ja tas viss piepildīsies un rezultēsies tādā taustāmā un redzamā veidā, tad, nu, tad arī mērķis tiks piepildīts. Jā. Absolūti. Jā, ejam tālāk, nedaudz par tādām sadzīviskām lietām. Valsts ieņēmuma dienests, ļoti daudziem tas ir šī vārdu kombinācija, izraisa varbūt ne šermuļus, bet nu, tādas ne visai pozitīvas emocijas. Jau kādu laiku Valsts ieņēmuma dienests aktīvi darbojās ar to, ka viņi kontrolē pārbaudīs zobārstus, autoservisus, būvniecības nozari, ēdināšanas nozari, un tagad ir pienākusi kārta instruktoriem, autoskolu instruktoriem. Kādu laiku šis jautājums ir bijis sakārtots, ir šīs 10 obligātās braukšanas stundas, bet nu, visiem jau nepietiek ar 10, daudziem vajag vairāk, citiem vajag 20 un varbūt vēl vairāk. Un kur paliek viss šis pārējais, tas saprotuši tā. Nu, ķersimies klāt šiem zēniem. Ko jūs vispār sakat par šo tādu cīņu kā tādu, nu, kad ieejam un meklējam un tagad konkrēti vienu nozari mēs izķemējam kārtīgi, pastāmies, kas tur iekšā ir, vai tur ir kāda uts vai nav kāda uts, tur iedzīvojusies. Nu, varbūt es... Tas ir okay, ka tā dara vispār? Es domāju, ka noteikti. Tas ir okay. Jā, tur viss ir kārtībā. Bet es gribētu arī teikt to, ka šai nozarei, kā virsvadītājs un uzraugs ir ceļa satiksmes drošības direkcija, kas, es domāju, ļoti labi pilda savus pienākumus un metodiski ar to nodarbojās un pakāpeniski tā situācija nevar salīdzināt, kāda viņa bija pieņemsim tur 15-20 gadus. Kā bija? Atpakaļ, jā. Tur vispār nekas netika uzskaitīts. Kas darīja, kā gribēja, ne? Jā, to vispār nevar salīdzināt. Šobrīd tas viss ir reglamentēts un uzskaitīts un tiek metodiski satvinojas virzīts. Tā kā es tu redzu to, ka ja valsts ieņēmuma dienests tam pievērsīs vēl pastiprināt uzmanību un to lieku reizi pakontrolēs, ka tur nekas slikts nav. Ja? Tas, zināmā mērā, parādīs varbūt tās kaut kādas trūkumus, kurus tuvākā laikā novērst un strādāt ar vēl labākiem rezultātiem. Tā kā man liekas, ka tas viss ir ļoti normāli. Mm-hmm. No politiskās puses? No politiskās puses skatoties, ir jāsakārto mūsu ekonomiku. Mēs turmējam par lielu ēnu ekonomikas īpatsvaru. Puse? Jā, un tad nu, kaut kā jāsaka, visu uzreiz nevar. Tas, ko dara valsts ieņēmuma dienas, man liekas, ka ļoti pareizi, tātad pakāpeniski, viena nozara, otra nozara. Otrakārt, nu, mums arī jāsaprot, ka atšķirībā no 90. Gadiem pašlaika viss ir datorizēts. Tātad gan atskaites, gan ir ļoti viegli redzami ieņēmumi, izdevumi. Nu, mēs jau varam saprast, ka ir uzņēmums, kuram ir kaut kāds apgrozījums un sociālā nodoklī nomaksāts nieka, tur varbūt pat pa kādu pusi slodzi. Tātad kaut kas nav kārtībā. Līdz ar to valsts ieņēmuma dienests var efektīvāk kontrolēt. Viņš iet cauri tātad šīm nozarēm, un es domāju, ka tas ir pareizi, jo gal galā nodokļi ir mūsu valsts pamats. Un mums ir jābūt godīgiem pret valsti, jo mēs arī kaut ko prasām. Mēs pieprasām, ne tikai prasām. Mm-hmm. Un tā kā šis ir pareizais veids, un es zinu, ka valsts ieņēmuma dienests, ja uzņēmumā visi kārtībā, viņi ieliek tajā baltā sarakstā, ka viņi nenāk un lieki netraucē uzņēmējus savā darbā. Ja tas, ko arī saka uzņēmēji, nu, ikdienā mums nāk viena institūcija, otra valsts ieņēmuma dienests, tā pārbauda, tas dienests, tā kontrola, nu, vai tā nepietiek? Un šī gadījumā es zinu un es ar pārliecību varu teikt, ka jā, tā tad uzņēmumā visi kārtībā valsts ieņēmuma dienas liek netraucē un nekontrolē. Un tas ir tikai normāli, tas sakārtos mūsu ekonomiku, mazināšu ēnu ekonomikas īpatsvaru un jebkurā gadījumā mēs kopā dzīvosim tikai labāk gan mūsu pensionāri, gan skolotāji, gan arī medicīna. Jā, bet te ir atkal tas otrs viedoklis pretī, kas ļoti bieži izskan. Uzņēmumi visi kārtībā un tie papīri, kā saka, ir balti. Un tad tu esi balts, bet nepaēdz. Var sakot, ka tu nevar izdzīvot, dzīvojot balti un tīri.
ka tev ir visu laiku, kā, nu, vienkārši valodā sakot, jāšmuglējās, jā, un jāmēģina kaut kādā veidā šo spēli spēlēt tā, lai tu arī kaut ko iegūst no tā visa. Nu, tas nu, tā ir dzīve, jā. Tas ir atkarīgs no tā, cik liels ir šis ēna ekonomikas īpatsvars. Ja, nu, pieņemsim tā, ja tīri teorētiski tagad, ja praktiski viss nemaksā, un viens nolem kaut ko maksāt, tad, protams, ka viņš nevar izdzīvot. Tāpēc, ka pārējie rīkojas negodīgi, un tāpēc šī gadījumā šī valsts ieņēmuma dienesta rīcība, ka viņi tātad faktiski ar savām kontrolēm panāks to, ka visa nozare vairāk vai mazāk tātad maksās nodokļus godīgi, tad jau savstarpēji šī konkurence būs vienāda. Un tas ir tas, man liekas, kas taisni jādara, lai šis arguments, ka jā, nu, ja es sāku maksāt, es nevaru izdzīvot. Mm-hmm. Jā, man te ir atvērts no Facebook reklāmas tāds žurnāla Kapitāla lapa, kur ir raksts Prolciņiem dienas, un te ir arī Petersons kundze intervēt. Un virsraksts sekojoši, ka nodokļus valstī maksā pusi valstī reģistrēto komersantu. Es neesmu vēl pat šo rakstu izlasījis, neesmu tam ticis vēl. Bet, nu, tāpēc teicu pusi, tā patiešām ir, jā, ka pusi. Nu, ja Petersons kundze to saka, tāds ir redzot, tā ir, bet šī gadījumā tiešām, ja tā puse nemaksā, un puse maksā, tad tai pusē, kas maksā, ir grūti. Ja tie nemaksātāji būtu tikai kā 10%, tā, protams, ka šī konkurence būtu daudz savādāka, jo šie 50% šī gadījumā piedāvā tirgū lētāks pakalpojums. Viņi nepiegādā negodīgi, apkrāpjot valsti un arī negodīgi pret saviem kolēģiem. Un tur jau arī ir šī tas uzņēmējs sāpe, ka viņi saka, mēs jau, mums ir ļoti grūti, jo mēs nespējam izdzīvot. Viņi nespēja izdzīvot tieši šie negodīgiem uzņēmējiem. Mm-hmm. Jā, ir daudz dažādas stāsts. Varbūt atcerties kādu laiku atpakaļ. Mēnešu kaut kādu. Viss šis stāsts par šo Gambē, jā, ēdināšanas iestādi. Mm-hmm. Bet tika atklāts vidu, atklāja pārkāpums, manuprāt, milzīgs pārkāpums. Nu, ja tur ir gadu gadiem ir ņemta nauda, un viņi pasaka, ka tas ir darīts pēdējo divu gadu laikā, lai gan es Rīgā dzīvoju 7-8 gadus, un tad, kad es sāku mācīties, sāku strādāt bufetēs, un tad jau tad teica jau jākarā, ka Gambē šitā daži tālāk visiem darīt, tas strādā, nu, kad no kases ņem ārā skaro naudu. Tad man bija šoks, kā 2 gadi, tas ir bijis mazliet vairāk, jā. Un tāds viss arī beidzās. Jo atceraties, kāds bija arguments par to, ka nu, mēs nevaram slēgt šādu uzņēmumu, 700 cilvēku pazaudēs darbu. Uzņēmums jau nebija jāsniedz, ir jāpanāk tas, lai šis uzņēmums maksātu nodokļus. No acīm redzot, ja viņš turpina darbu, tad vidi stingri viņu kontrolē un nodokļi tiek maksāti. Kāpēc es to minēju? Tas bija tāds piemērs pārējiem. Nu, visi jau, kas noteikti publiskā lapā, visi jau skatās un vērtē. Nu, ko jūs sakat par tādu piemēru? Jo tas bija tāds nu, ļoti acīm redzams. Mēs runājam par to, ko ir devuši. Man nav skaitļā, kuriem es varētu patreiz ilustrēt. Un droši vien Petersons kundze varētu pateikt, ka tās kontrolas, kas bija tur zobārstniecībā vai ne, jūs uzskaitījāt kosmetoloģijā vai vēl citās autoremonta darbnīcās, kādu tad tagad pienesumu viņas ir devušas vai ne? Vai tagad ir plusi vai ne? Es konkrēti miljonu nenosaukšu, bet tur bija vairāk miljonu. Bet, ziniet, man mūsēn tikai tas fakts, ka ir tā sauktie lielie nodokļu nemaksātāji un ir miljoniem parādu nodokļos. Un kādēļ šādi miljoni ir veidojušies un kādēļ tur tās nodokļu, nu kā saka, atmaksas laiki tiek ar vienu atbīdīti. Jo mums jau jākoncentrējas tomēr uz to, kur mēs varam, nepazaudējot darba vietas, ar vien lielāku naudu iegūt. Un tie tomēr ir lielie uzņēmumi. Lai gan es piekrītu, ka konkurence jā, bet ja mēs tā šaurāk skatāmies, es jau saprotu, ka nevis nemaksā par tām 10 jūsu minētajām stundām, kuras visiem obligāti jānobrauc, bet kāds nevar pa 10 un nevar pa 20 un 30 stundām, vai ne? Nu, tad tur ir otra iespēja, jo patiesi cik es saprotu pēc noteikumiem, ja ir 2 gadu autovadītāja apliecība, tad var mācīt tā kā citu, vai ne? Nu, labi, neņem to, kas 2 gadu, bet kas brauc 20 gadus, es nezinu, draugs, vīrs, sieva, brālēns, nu, vienalga kāds, vai ne? Un māc kā cits pa brīvu, nu, vienkārši tāpat vienu, vai ne? Jā, bet redziet, nē, es vienkārši to ilustrēju to, ka to taču var novest patiesībā līdz absurdam, un tā ir neizkontrolējama lieta. Ja mēs runājam par to, ka nesamaksā nodokļus no tām stundām, kas ir obligāts sociālo nodokļu un tā tālāk, tad tas ir vienkārši nepieļaujami un tad ir jākontrolē, vai ne? Bet pārējā lieta jau ir neizkontrolējama, faktiski. Mm. Edmund, kā varētu teiksim, nodefinēt, cik katram ir vajadzīgs? Tas ir tik relatīvi.
Nu, nezinu. Man ir vajadzīgs 20, tev varbūt vajag 10. Nu, galvenais jau, galvenā tā mēraukla ir šis te eksāmens, ko pieņem ceļa satiksmes drošības direkcija, kur ir profesionāli instruktori, un viņi redz, vai šis konkrētais cilvēks ir gatavs piedalīties kopējā ceļa satiksmē vai nav. Un, ja viņš nav gatavs, tad viņš nenokārto šo te valsts eksāmenu. Jā. Un viņam ir atkārtoti jāiet tā nu lieta, ko viņš nav nokārtojis, vai no teorija, vai no šī te praktiskās nodarbības. Nu, un attiecīgi tad tikmēr kārto, kamēr nu, viņš ir gatavs piedalīties šajā kopējā satiksmē. Jā, jā, mēs runājam par posmu, kas ir līdz tam, bet par to mēs parunāsim pēc reklāmas pauzes. Mums ir pagājuši 26 minūtes vējas pārniem. Turpināsim par instruktoriem, kā arī parunāsim par latviešu valodas lietošanu ārsta kabinetā. Kā tur īsti ir, vai tas skandāls ir uzpūsts vai nav uzpūsts, un tad arī būs vēl citi temati. Esiet kopā ar mums, būsim pavisam drīz atpakaļ skatītāji. Labvakar vēlreiz, godājamies skatītāji, mēs esam atpakaļ no reklāmas pauzītes un turpinām pirmajā daļā iesākto tematu. Ja jūs pieslēdzies tikai mums šobrīd, tad es painformēšu, ka mēs šobrīd runāsim par to, ka valsts ieņēmuma dienas plāno pastiprināti pievērsties ēnu ekonomikas apkarošanai autovadīšanas instruktoru vidū. Tas ir par visām autoskolām, nu tikai autovadīšanas, arī motociklu vadītāji un tā tālāk. Un mēs runājām pirms tam. Kā tad izmērīt? Nu, cik tad standartā ir tā kā 10 stundas ir obligātais, kas ir jānobrauc šajā autoskolā? Un tad, ja instruktors pasaka, jūs esat gatavs, jūs dodaties uz CSDD un nokārtojat valsts eksāmenu. Bet, kā mēs runājam, citiem vajag 20, citiem varbūt vajag 30. Nu, kā kuram? Kā noteikt to mērauklu? Jo Baira Rozentāls kundzē bija ļoti labi, bet tas priekšlikums, manuprāt, to, ka ja mēs pasakam 20, tad 20 kā viss iekļaujās, bet citam vajag mazāk, kāpēc man jāmaksā, es esmu gatavs. Citam atkal vajag vairāk. Un citam atkal vairāk, tas ir tik relatīvi, jā, nu kad mēs esam savādāks. Nu, šeit tādas vienas droši vien receptes visticamāk nebūs. Jā. Un šī mēraukla ir šis te valsts pārbaudījums. Bet runājot tālāk, nu tā tad juridiski jau viss ir korekti. Cilvēks tātad nokārto šo te mutvārdu, šo te trafaretes un pēc tam šo te praktisko braukšanu. Un juridiski vairs nav tiesības nekādas arī neizsniegt šai te personai vadītā apliecību un tiesības piedalīties kopējā satiksmē. Bet ir viena lieta, ko jauniem vadītājiem es noteikti ieteiktu praktiski visiem. Un savulaik par to runāja arī valstiskā līmenī, ka to vajadzētu atbalstīt ar finansēm un varbūt noteikt pat kā obligātu visiem vadītājiem, kuriem stāžs ir zem 2 gadiem. Proti runa iet par drošo braukšanas skolu, tā teikt, kur parāda ļoti daudz un iemāca ļoti daudz nianses, kuras autoskolās nemāca un par kurām nerunā. Tā kā šeit šīs te divas lietas, ko es gribētu pateikt. Viena lieta ir tāda, ka juridiski jau, ja cilvēks visu nokārto, viņam nevar nedot šo te tiesības vadīt un piedalīties satiksmē, bet ir pilnīgi iespējams, ka viņš nav gatavs, jo viena lieta ir, ka viņš ir iemācies standarta pozīcijas, viņš zina, kur brauc un kā brauks un kur būs, kurš pagrieziens un kas būs jāizdara, viņš to visu ir iekalis, bet kad brīdis pienāk pie īstās dzīves, tad konkrētās situācijās viņš sāk minstināties, netik ātri norieģēt, kā rezultātā rodas nu, kaut kādi negadījumi, ja? Smagi vai mazāk smagi. Līdz ar ko šī te pozīcija ir tāda, ka uz to jāskatās ir kompleks tomēr. Un man liekas, ka tas piedāvājums par šo te drošo braukšanu, drošās braukšanas skolu kaut vai vienu reizi šeit te 2 gados katram jaunam autovadītājam, kas būtu faktiski valsts apmaksāta. Un šo te finansējumu savulaik piedāvājām arī iedalīt no šiem te iekasētās sodnaudas par ceļu satiksmi. Cik vajadzētu naudu, lai būtu tāda provizoriski? Nu, provizoriski tātad vienam cilvēkam šie te kursi, ja nemaldos, maksāja jā kaut kā kāda šeit 150 eiro, ja? Nu, grūts priest, cik mums ir tie jaunie vadītāji, tad vajadzētu prasīt. Grūti mans priest, cik viņi gadā mums ir. Bet katrā ziņā tas, šīs te drošā braukšanas skola, viņa tiešām nevis vienkārši, bet
tiešām palīdz, jo viņi rada, kā tu rīkojies situācijās, tādās neadekvātās, momentālās, spontānās situācijās. Piemēram, liek braukt tev taisni, tad pat laikā izslīd automašīnas aizmugurējie riteņi, ja, ko jaunais vadītājs negaida. Un ko nu viņš tagad dara tajā situācijā? Un tādā veidā viņu uztrenē reālai dzīvei, kas tiešā mērā dod ieguldījumu cilvēces drošībā, jo viņš jau paliek daudz, daudz profesionālāks. Tātad viņam šīs iemaņas jau attīstās pavisam savādākā virzienā, liek viņam pašam domāt, nevis iekalt kaut ko. Ja? Tāpēc man ir tāda duāla. Ja? Kad, protams, tas, kas šobrīd ir, viņš ir pietiekami labi nostādīts un savādāk neko nevar, jo juridiski viss ir korekti, bet ir nepieciešams papildus, lai tomēr šo te kopējo situāciju uzlabotu, tā drošā braukšana katram jaunam autovadītājam vajadzētu. Jo man, piemēram, es varu arī nu, tā kā no sava piemēra teikt, ka es zinu vairākus cilvēkus, kuri pietiekami ilgi jau piedalās ceļu satiksmē un piedalās korekti bez ceļu satiksmes negadījumiem un bez pārkāpumiem, bet izejot šo te drošās braukšanas skolu atsevišķi paši pēc savas iniciatīvas, ja viņi saka pavisam savādāk, ja, tātad viņi uz ceļu satiksmi pavisam savādāk skatās un tu piedalās viņā pavisam savādāk, ja, un pavisam cita attieksme jau ir pret to visu, tā kā man liekas, ka tas ir tāds ļoti pozitīvs, ko vajadzētu attīstīt arī mums, ja. Jā, tā ir lieta, kur jāstrādā. Nedaudz, Armand, vēl par šiem nodokļiem, par vidu. Kā tu redzi, kā šo jautājumu sakārtot? Nu, labi, lietas kā ir 10 šīs stundas, kas ir obligātās, tagad cilvēks nobrauc, citam pietiek, citam nepietiek. Un tad par tām pārējām stundām arī tiek maksātas. Un parasti maksā arī skaidrā naudā, es arī pats esmu maksājis skaidrā naudā. Tu īsti jau tu samaksā visi, jā, nu, paldies un laimīgi. Kā to sakārtot, nezinu. Pašnodarbinātie, nu, lai visiem būtu ērti un forši, lai nebūtu tagad, vidam jāķemē, jā, jāmeklē, kur tagad tas viss paliek. Savukārt atkal cilvēki, viņi labprāt tos pāris eiro samaksāt no tā tur viss. Kā tu redzi, kā to salikt kopā? Nu, pirmkārt, jau vidam ir savu metodiku un savas metodes, kā viņi arī šādos gadījumos kontrolējot atklāja, ka šie nodokļi netiek maksāti un ka tiek paņemta skaidra nauda. Nu, no otras puses arī, protams, mums pašiem jāsaprot, ka ja tātad privātpersona maksā, varbūt privātpersonai vienalga, es pretī saņemu kādu rēķinu vai čeku, ja, tad noteikti jau jā, tomēr tas ir caur uzņēmumu šī apmācība, vai kā, tad tomēr tur prasās kaut kāda pretī dokumenti. Un tas ir tikai normāli, kad es prasu, lai man iedod rēķinu vai čeku. Mm-hmm. Un, nu, bet es domāju, ka tas vidu darbības rezultātā, kā es teicu, nu, mērķis nav slēgt uzņēmumus. Tas, ko pieminējām pie šiem lieliem, mērķis nav mērķis, lai šie uzņēmumi sāku maksāt nodokļus. Un tas ir vids, plus arī mēs paši, kuri mēs prasām šos čekus. Nu, šī gadījumā auto apmācību mēs nevaram kaut kādos attaisnotos izdevumos likt, bet, piemēram, medicīnām tas jau darbojās, kur mums ir šis čeks vajadzīgs, lai mēs attiecīgi zobārstu izdevumus vai kādas ielikt jau attaisnotos izdevumos un tālāk pie nodokļa aprēķina saņemtu atpakaļ iedzīvotāju ienākumu nodokli. Mm-hmm. Jā. Jā, tas ir īstenībā jautājums par to, ka ar sodiem un kontroli un kaut kādu žmiekšanu, to panākt nevar būt tikai pretreakcija. Bet tieši tā es pilnīgi gribētu piekrist, ka veicināt tādu sistēmu valstī, lai būtu interese maksāt nodokļus. Ja? Tātad veicināt šo te procesu pašu, lai tātad būtu interesi tam uzņēmējam to darīt. Un arī ne tikai tam uzņēmējam, bet tas, kurš šo te pakalpojumu pērk. Ja? Tieši tas kolosāls piemērs par, tiem, mm-hmm. par šiem te attaisnotiem izdevumiem. Ja? Mm-hmm. Jā, labi, ejam tālāk. Nu, skaidrs, ka valsts viņiem dienas strādās. Mēs, kas būs nākamā nozara, kur viņi pārbaudīs? Nu, tādā veidā. Jo, protams, žurnālisti izceļ to tā, ka nu, tagad būs... Tā, kad būs jānāk katram kabinetā un viņi pratinās jā, ar melu detektoru, jā, pieslēgt klātī, nu, tā pārfrāzējot. Kas jūs prāt vēl ir nozaris, kuras būs? Es sapratu, ka vidam ir plāns. Ir vienkārši noteikti ir jāieiet vidu mājaslapā un jāpaskatās, un tur viņš arī ir publiskots. Es neesmu to izdarījusi, tāpēc es nezinu, kas būs nākamā nozara, bet es domāju, ka viņi to zina. Mhm. Nu, redz kā tā kā, jā? Ja saka Krauskungs, ka ir plāns.
Ja plāna nav, nav mājaslapā. Man jau liekas, ka pozitīvais visā šī stāstā ir tas, ka valsts ieņēmuma dienas nāk klājā ar kaut kādiem plāniem, ar kaut kādiem... Nu, šāds te nav bijis, jā, arī pirms tam tāds nebija. Viņi iepriekš paziņo un tas veido šo te komunikāciju sabiedrībā, interneta vidē un viss par to runā. Un tas jau ir tas galvenais, jā? Kāds par to aizdomāja, saka, jā, es labāk maksāju. Galvenais ir rezultāts. Galvenais ir rezultāts. Galvenais ir rezultāts. Procesa imitācija, tā nedos nekādu labumu ne valsts attīstībai, ne mūsu budžetam. Jā, jā. Bet es piekrītu, publiskot vajag. Jā. Tu arī starp citu vajag, kas minēja savā uzrunā par šo sadarbību, kas ir starp valsts iestādēm un starp cilvēkiem. Labi, ejam tālāk. No nodokļiem mēs ejam pie valsts valodas lietošanas. Pagājušajā nedēļā bija tāds interesants skandāls, kas laikam lielāku rezonanci ieguva Krievijā, jo Krievijā tas tika pagriezts tādā ziņā, ka ārste Latvijā neārstē krievvalodīgu cilvēku, ja, ka viņi atsakās ārstēt. Tāda bija virsraksti lielākajos Krievijas medijos. Savukārt, nu, Latvijā tas stāsts ir sekojoši, kāds notika īstenībā, ka cilvēks, kas nāk pie ārsta uz konsultāciju, nu, viņš radikāli noskaņojas, viņš saka, ne, es runātu savā krievvalodā un jums ir jārunā tā, kā es runāju. Es nezinu, kā tur īsti ir, vai tas ir pēc ētikas kodeksa vai nav, vai pēc Hipokrāta zvēras, to es arī nezinu. Un savukārt, daktere bija atteikusies to darīt, un tad izveidojās šis konflikts. Starp to, ka jā, es runāju tikai latviski, jūs runājat tikai krieviski, un tad mums nav kopīgs ceļš ejams. Jums ir jāiet pie citu speciālistu. Nu, arī mūsu vietējos medijos tad tik stīvi tā kā apspriests, un gan mediķi teica savu viedokli, gan arī vienkārši cilvēki. Es pajautāšu jūsu domas par šo stāstu, par šo situāciju. Tas nav bijis neatliekamā palīdzībā, tā ir vienkārši konsultācija, plānveida konsultācija. Pie zinām konkrēti ārsti jūs ejat. Varbūt sāksim ar šās nozares pārstāvi. Jā, kā jūs ziniet, kā bija patiesībā? Pirmkārt, ārsts un pacients ir divatā. Un tādēļ mēs faktiski kā bija patiesībā nezinām. Ja mēs pieņemam leģendu, ka ilgstoši pacients ir ārstējies un vienā jaukā brīdī viņš pasaka tā un tā. Tad es tomēr gribu atgriezties, man būs pilnīga ārsta pozīcija. Pirmkārt, ārstam ir jāsniedz neatliekamā palīdzība pat karlaika apstākļos neatkarīgi no tā, kurā frontes pusē ir, cietušais par neatliekamo palīdzību viennozīmīgi. Kas attiecās uz plānveidu, tur ir pats galvenais kontakts starp ārstu un pacientu. Ja starp ārstu un pacientu medicīna ir viskonservatīvākā no nozarēm, kontaktu un šīs, nu, tur tāds smalks vārds, empātijas vai ne, nav, tad nekāda rezultāta nebūs. Tad vienkārši ir jāšķirās un jāmaina ārsts. Bet es iešu vēl tālāk un teikšu, kā jūs domājat, ja mūsu uzņemšanas nodaļā ievedu pacientu, kurš runā ne Eiropas Savienības, nu, kādas valodas varētu ārsti zināt? Pārsvarā angļu valodu, protams, Latvijā krievu valodu, daļa zina, daļa nezina, tālāk balts valodu pavisam maz, kas zina, vai ne, līdz otram pasaules karam pārsvarā tomēr vāciski zināja vairāk nekā angliski, nu, dažu franču valodu. Un tas arī ir faktiski viss, vai ne? Ja kāds nav speciāli mācījies vēl spāņu un portugāļu, vai ne? Tad kāds no bēgļiem darīt ar to? Ne tikai no bēgļiem, mums tagad ir, vai ne? Piemēram, no Ķīnas. Jā, un ir pacients, un starp citu, ja mēs runājam, mans profils ir vīrusu heptīti, kur ir ādas dzelta un nakts dzeltas diferenciāla diagnostika realizēt, un jūs ziniet, ka dzeltenai rasei ir dzeltenīga ādas nokrāsa, viņi, protams, ir ar tūku šie cilvēki, bet, ja mēs jūs pieskārāties bēļu problēmai, ko tas nozīmēs, ja nāks cilvēki, kas nerunās nekādā valodā, kuru mēs saprotam, tad mēs nesniegsim palīdzību. Es viennozīmīgi esmu tādā pozīcijā, ka man kā ārstam neatliekamā palīdzība ir jāsniedz, bet ja es kā ārsts kaut kādu apsvērumu dēļ nevaru sniegt plānveidu palīdzību, tad pacientam ir jāpiedāvā cita alternatīva un viņi dodās pie cita ārsta. Un vispār es domāju, ka tā ir provokācija, kas tagad līdzīgi, kā mēs te skatījāmies drusku vienu citu gadījumu, domājam, ka ir iemests tā kā dīķī akmens un paskatīsimies, kāda ir reakcija. Un es turos pie Vējoņa kunga teikt, tā miers baro, nemiers post. Jā, šajā rakstā
ir aptaujāti mediķi, nav minēti kādi mediķi, un viņi saka, ka šis gadījums nav vienīgais, un ka šādi gadījumi vizīties pie ārsta ir ik pa laikam, un tādi ir. Bet tas jau man liekas, nu, tiešām jānodala, šī nav tātad ārkārtas medicīniskā palīdzība, tas ir pakalpojums. Plānā ir, jā. Bet tas ir pakalpojums. Jā. Tā kā jebkurš pakalpojums, un ja šī gadījumā ārsts, es piemēram, jaunās paaudzes ārsts, jaunā paaudze nemaz tik labi nerunā krieviski visi, starp citu. To mēs arī aizmirstam. Un, nu, es pieņemu, ka varbūt arī tāds ārsts, kurš varbūt nemaz profesionāli nerunā, un lielākā daļa viņa klienti ir latviski runājošie, nezinu, varbūt angliski runājošie, specializējās uz ārvalstniekiem, uz diplomātiem vai kā. Nu, un šī gadījumā varbūt nemaz ārsts nespēja kvalitatīvu šo pakalpojumu sniegt, daļ valodas barjeras. Neatliekamo viņš sniegs, pieaicinās citus no malas, viss. Bet tagad, un tāpēc, nu, man liekas, jau arī ārstam ir tiesības tomēr izvēlēties, kādā valodā viņš strādā. Jo te nav runa tiešām par to, ka nebūtu glābt cilvēks kritiskā situācijā. Tie ir pakalpojumi. Jā. Edmund, kā ir ceļu policijā? Šī ir jārunā latviešu valodā. Tiksim. Jā, nu mums visiem ir valsts valoda, jā. Protams. Jā, jā. Bet tas attiecās arī uz mediķiem. Jo es zinu, ka te bija divas frontes, sakā, nu kā vienmēr. Viena teica, ka jā, Ludmila rīkojas absolūti pareizi, viņa turējusies pie tā, ka mēs dzīvojam Latvijā, mēs runājam latviešu valodā, un tas viss ir apsveicami. Es zinu, labi likumi. Otra fronta bija tāda, ka, nu, kur ir cilvēciskais faktors. Ir, bet, ja jūs gribiet likumdošanu, mums ir ārstniecības likums un pacienta tiesība aizsardzības likums. Un tur ir skaidri un gaiši uzrakstīts, ka ārsta pienākums ir paskaidrot pacientam visu par viņu slimību, par nepieciešamo ārstēšanu, par rehabilitāciju un tā tālāk, viņam saprotamā veidā un saprotamā valodā. Pat, ja nebūtu teikts valodā saprotamā veidā, nu, tad paskaidrojiet. Tā, lai pacients varētu saprast, vai ne? Vai, kā es minēju, lūk, gadījumu, piemēru ar ķīnietu, kur ir tūks, kas to izdara, vai ne? Šodien pastāvošā likumdošana ārstam, jeb precīzāk ārstniecības personām, kur ir ne tikai ārsti, bet tur ir arī medicīnas māsas, tur ir arī vēl citi rehabilitācijas speciālisti, ārstniecības personām uzliek par pienākumu paskaidrot pacientam saprotamā veidā. Tas ir ārsta pienākums. Pat negriežoties ne pie kādiem Hipokrātes vērstiem un pārliecības, ka, bet vispār ja nopietni, tad ārsts ir gājis medicīnā tādēļ, lai palīdzētu cilvēkam. Lai vienotu, nevis lai šķeltu, lai atvieglotu viņa dzīvi, nevis apgrūtinātu viņa dzīvi. Un tāpēc ārstam ir jāizdara viss, ko viņš var izdarīt. Es piekrītu, ja viņš to nevar, tad viņš to dos kādam citam ārstam pārziņā. Un tas nav nekas jauns. Un kas sāk te filosofēt, piemēram, vai tas būtu iedomājams Amerikas Savienotās valstīs. Tas ir nevis iedomājams, bet tas absolūti Teksas štatā realizējās, kur ar vien vairāk ir imigrantu spāniski runājoši, kas nerunā angļu valodā, nesaprot angļu valodā. Un, protams, ko jūs domājat, viņiem nav ārsti, kāpēc nebūtu? Tas ir, mēs ārsti vispār, nu, vecākās paaudzes iebilstam pret to, ka mēs pakalpojam. Bet no tirgus ekonomikas, vai ne, tas ir tāds termins pakalpojam. Mēs sniedzam palīdzību, tas ir tā kā augstāk, bet atmetot šo te, tad faktiski tur cits ārsts, kas runā spāņu valodā, jau gaida, lai viņu praksē pierakstās šie te spāniski runājošie. Nekāda problēma. Jā, es nedaudz gribu par to pašu ceļu policiju. Piedod man, kas tev par to es tādu. Jā, labi. Nu, es tādu uzbūšu situāciju, jo ceļu policijas inspektors aptur mašīnu, inspektors ir pēc tikko skolu, viņam, nu, švakar to krievu lodu ir. Viņš aptur cilvēku, kas dzīvo būt Latvijā 10 gadus, bet viņš nerunā principi pēc latviešu valodā, viņš runā tikai krieviski. Viņš ir izdarījis kaut pārkāpumu, pārkāpus ātrumu, viņam tiek atlaidīts protokols, ar protokolu ir jāiepazīstās. Viņš saka, es neko nesaprotu. Inspektors saka, bet es nevaru jums iztulkot īsti. Nu, es tak, nu, kā, nu, ikdienas situācija. Es sapratu. Šīs gadījumos ir paredzēta. Tāda gadījuma diezgan bija. Ir, jā. Ir, jā. Priekš tam ir paredzēti tulki, ar ko ir noslēgti līgumi, un cilvēks tiek vests uz attiecīgo iecirkni, kur viņi tiek izsaukt tulks, tiek paskaidrots, un šis jautājums tiek nokārtots. Bet es nedaudz dziļāk gribētu labi, šo tevi paskatīties. Tas ir tik ikdienišs gadījums, nu, pieņemsim, no manas prakses arī saistībā ar šo te valodu, kad viņš nav mūsu uzmanības vērts nemaz. Bet, ja viņš šobrīd ir nonācis uzmanības lokā, tas tikai raksturo šī brīža situāciju attiecībā ar Krieviju. Krievija, Eiropas Savienība. Ja? Tātad
par katriem sīkumiem, tiek sāsināts jautājums, tiek runāts par tādām lietām, kas ir tik ikdienišķas, nu, ko var atrast, nu, kas nav mūsu uzmanības vērts, piemēram, lai to celtu tādā gaismā. Mm-hmm. Tā ir ikdienišķa tāda lieta, ko atrisina tur, es nezinu, vienā vai otrā gadījumā. Nu, kā, piemēram, policijā to atrisina ar tulku palīdzību, un, ja jau tas cilvēks tā grib, nu, protams, ka tur ir, attiecīgi, viņš zaudēs nedaudz laiku, jā, jo tas tulks ir jāatsauc, viņam tur, jā, pēc tam policija atkal par to ir jāsamaksā, tas viss, jā, tas ir tāds diezgan piņķirīgs process, bet tāds ir, un viņi diezgan bieži ir, jā. Jo, kā saka, ceļu satiksmē jau piedalās ne tikai angļi un krievi, jā, tad ir nu, 190 vai cik tur tās nacionalitātes, jā, un tā kā tā situācija ir, bet tāpēc es saku, ka es šeit ir problēma, šobrīd redzu daudz dziļāku šo te kāpēc būtību. Tas notiek? Jā, kāpēc jā. Tas notiek, tāpēc, ka šobrīd tā ir īpaša situācija attiecība vispār pasaulē. Pasaulē attiecība, un tādī skaitā mēs arī kā Eiropas dalība valsts un NATO dalība valsts esam ierauti iekšā šajā te procesā, šajā te informatīvā karā, kas, diemžēl, notiek, un es redzu dziļāku to problēmu. Jā, jo pēc būtības tā jau nav nekāda problēma. Nu, kas tas? Bet tas secinājums šim visam, šī ažiotāžai, kas arī bija Latvijā, un es iespējams pieļauju, ka arī tagad ir kaut kādi cilvēki krivaldīgie, kas varbūt nemāk latviešu valodu, saka, mēs neiesim tur pie dakteres, kura uzvārds ir, nezinu, Ceriņa. Nu, tas tiek latvijas, un nerunās manīm krivaldā, ka šī tāda sadzīviska problēma, kurai nav jāpievērš uzmanību. Nu, kad cilvēks kā līmenī ir jādzīvo vienkārši. Jo daudz latviešu, kam ir krievisku uzvārdu. arī dzen. Nu, es... Ne, un cita, turpinot šo tēmu par šī... Tā tiešām ir ikdienas situācija. Es tagad, kamēr Zivtiņa kungs runā iedomājies, es braucu ar Poliju. Man aptur. Poļu. Policists ceļ, viņš nevienu vārdu nerunā krieviski, viņš nerunā angliski, viņš runā poliski. Tu viņam var stāstīt, ko tu gribi, viņš atbild tikai poliski. Un kaut kā galā jātiek ir. Un tā ir normāla situācija, ne tikai Latvijā, tā ir daudzās Eiropas valstīs, nu varbūt Skandināvijā runās angliski, jā. Bet es nedomāju, ka Spānijā ceļ policists pēkšņi sāks runāt angliski. Nu aizmirstiet tādas lietas. Nē. Tā kā tas ir, un ar to jātiek galā ir, un tā ir ikdienas situācija, nu šinī gadījumā pilnīgi es piekrītu, ka tas ir politizēts, varbūt tiešām dēļ šī nu, asām attiecībām ar mūsu lielo kaimiņu. A, kam tas ir interesanti politizēts Latvijā? Ne jau saskaņā ir kaut kāds trollis, kas tagad meklē šitādas lietas un uzreiz hops viņas izceļ, lai šķeltu. Jo mēs jau tur redzam katru dienu, ne jau tikai ārsta kabinetā, mēs tur redzam, kas laiku mēs tiekam dalīt un tādās divās silēs. Šitie latvieši, šitie krievi un vēl laikam būs vēl trešā sila, kā te saki, ja, kas būs šie bēgļi. Nu, ko te jūs tagad darīsiet? Kāpēc tas tā ir? Nu, es domāju, ka ir daudz ekstrēma noskaņo cilvēku politiski, kur ir spēku, kur nav pārstāvēt Saeimā un kur ir lojāli mūsu austrumu kaimiņām. Jā. Un mēs zinām, arī drošības policija seko līdzi šiem cilvēkiem. Un, protams, ka šādas ikdienišķas provokācijas tās var būt dienas kārtībā, vienkārši lai sāsināt situāciju un visu laiku uzturēt šo spriedzi, kas faktiski nu, nāk paslikt mūsu sabiedrībai. Mm-hmm. Jā, nu labi, vēlreiz secinājums ir tāds, ka sadzīviska tēma un tas nav jāķer pārāk pie sirds, un visas problēmas ir atrisināmas dažādos veidos tulks vai izvēlēties vienkārši citu ārstu. Jā, tieši tā, bet mierīgi. Es gribu teikt, mierīgi. Ka mēs nekad nedrīkstam vērsties pret kādu tautu. Mēs negribam, lai vēršās pret mums, un mums ne pret vienu tautu nav ne tiesība, ne vajadzība vērsties. Ir dažādi politiskie režīmi, ir dažādi politiķi, viņi nāk un iet, bet tauta paliek. Un tāpēc tā būtu ļoti liela kļūda vērsties pret tiem cilvēkiem, kā arī Vējoņa kungs teica, ka nav nekāda atšķirība latviešu un nelatviešu veidā, kā arta zemi un sēt labību. Un tāpēc es saku, ka vajag vienot, nevis šķelt, jo vairāk būs to, kas vieno, jo labāk mēs dzīvosim Latvijā. Tieši tā. Nu, viedi vārdi. Man patīk, mūsu raidījums šeit ir tādā... Mums uzrakstīs scenārijas būtībā. Jā, jā, es esmu priecīgi. Mēs varam. Jā. Tas ir tik viegli un vienkārši. Un tā nekad nav bijis. Jā, ļoti, ļoti patīkam. Vēl ir maz sadzīviska tēmiņa. Nu, bites visiem uz garšo medus. Man tāds raksta Delfos.lv, ka ar tiem bites dzēlieniem. Nu, iedzeļ bite.
Jūs zināt, es tur... Akā meliķim jādomā. Nē, es tikai pastāstīšu savu pieredzi no laukiem brauks savām atpūtas mājām. Jā, es biju neilgi infektoloģijas centra direktors, un man paaicināja uz vienu no parlamentārās izmeklēšanas komisijām toreiz, ka par 3 miljoniem aizgāja bojā no bites dzēliena Latvijā. Lapsen. Lapsen un bites stipri līdzīgi, vai ne? Jo tā inde ir. Un jūs zināt, mēs ar reanimatoloģijas katedras vadītāju tik ļoti gatavojāmies, un man gandrīz tas nebija piekritīgi, gan anafilaktiskais šoks, un var no tā aiziet bojā patiešām. Ir nopietna lieta, vai ne? Mēs pie vārda netikām aicināt nemaz tur, un bet nu, mums tas bija tik milzīgs pots, es tagad atceros. Tā kā vispār ar bitēm, kā teica Lācīts Pūks, vai ne? Nekad neko nevar zināt, bet ja nopietni, tad varbūt anafilaktiskais šoks, un cilvēks, ja nesaņem 5 minūšu laikā nu, to pretšoku terapiju, vai ne? Kā lai zinu, ka man tad, nu, tad diezgan pagrūti vispār patiesībā. Tev kā bitiniekam? Nē, nu man kā biskopim ir, protams, man var iedzelt arī 30 bits, nu, tā ir nav patīkam, bet tā ir bijis, jā, un vairāk, es nezinu, es nevarēju visu saskaitīt, bet katrā gadījumā bišķiņnieku prāks, jā, šņabis jāiedzer, vai jābūt kaut kādiem antialerģijas preparātiem tomēr, nu, kaut kur pieejamiem, un tiem normāli cilvēkam, ja viņam nav alerģiska reakcija, tad to pietiek. Nu, diemžēl dažiem ir tā reakcija tāda, ka iedzeļ vienu bitu un ir steidzam jāved uz slimnīcu, jo es mums arī, nu, ir paziņu lokā tādu gadījumu bijuši, un tad, ja ir alerģija, tad ātri, cik vien ātri iespējams, jo es zinu, ka nu, tiešām ārpus draudz pat palikuši vienu bitu nejauši atlaižās, tā kā tiem, kuriem alerģija te noteikti, ja viņiem neviena nav iedzēlus, tad nezin dažreiz, jā, tad nezin. Bet nu tas varbūt vairāk bērniem mūžā jau tomēr iedzel, un varbūt, ka ir pieaudzis cilvēks, viņam nav dzēlus tā bite, jā. Bet ja tiešām sadzeļ daudz bites, tad es nezinu, kā tas šņabs tur darbojās, bet nekā nedarbojās, bērniem nevar iedot. Bet jūs pareizi sakiet, tad ir, ja cilvēks zina, ka viņam ir bijusi pirmo reizi tūska tāda, kad viss galva kakla notūkst un palpot nevar, tad tur vēl bija tās minūtes laika, 10-15, kamēr ātri atbrauc, bet ja ir anafilaktiskais šoks, tas ir vienkārši šoks, uzreiz nokritis, apstāsies, un tie cilvēki, nē, tad ir jābūt ģimenes ārsts pateiks, kādiem medikamentiem tie receptūras, vai ne, un kādam ir jāvar iešpricēt. Jā. Jā, jo laukos īpaši, vai ne, tur nevar gaidīt. Nu, tad ar šo arī jābeidz, ir atkal jādraudzējās ar ģimenes ārstu, jo tas pilnīgi ir labs draugs. Labs draugs. Jā, Edmunds, bitēm neko nepajautāja. Ir bita iekodas tev kādreiz. Runājot par bitēm, jā, es ļoti novēlu, jā, novēlu visiem Latvijas iedzīvotājiem būt čakliem kā bitēm. Jā, nu redz, ar to arī beidzam. Paldies jums. Paldies, skatītāji. Jums arī, kā es Edmunda vārdiem piekritīšu, ka jābūt čakliem kā bitēm ir. Jā? Jā. Tiekamies rītdien 5:00. Visi gaiši. Ai, paldies.